Hey there, this is Ilze Be. I teach Latvian to English speakers and I also read books in Latvian so that English speakers can practice their reading along with me. Today I will read you a book about doctors. And if you like it, you can also download the slide deck by clicking the link below. Read Latvian with Ilze Be. Lasi latviski. The word doctor translates in Latvian as ārsts if the doctor is a man, or ārste if the doctor is a woman. The plural form doctors translates as ārsti when you mean male or mixed gender group of doctors. And this is the book that we are going to read today, Doctor's Help, or ārsti palīdz. Kas ir ārsts? Kas ir ārste? Ārsti palīdz slimiem un ievainotiem cilvēkiem izveseļoties. Viņi arī palīdz veselajiem cilvēkiem saglabāt veselību. Visi ārsti mācās par cilvēka ķermeni, bet daži ārsti koncentrējas uz noteiktām ķermeņa daļām. Neirologi pēta smadzenes. Citi ārsti rūpējas par noteikta veida pacientiem. Ārsts, kas pieņem tikai bērnus, ir pediatrs. Ko ārsti dara? Ārsti ārstē cilvēkus, kas ir slimi vai ievainoti. Viņi dod pacientiem zāles. Viņi var salikt kopā salauztu kaulu. Dažreiz ārsti veic operāciju. Cilvēki iet pie ārstiem uz pārbaudēm. Ārsti stāsta pacientiem, kā saglabāt veselību. Ārsti potē cilvēkus, lai viņiem nepielīp slimības. Apģērbs un instrumenti.
ārsti bieži valkā baltus halātus. Daži ārsti valkā ārstu uzvalkus. Gumijas cimdi pasargā viņus no baciļiem. Ārsti izmanto instrumentus, lai ievāktu informāciju. Stetoskops viņiem palīdz dzirdēt sirdspukstus un elpošanu. Rentgena uzņēmumi palīdz redzēt, kas ir ķermeņa iekšpusē. Kur ārsti strādā? Ārsti parasti strādā klīnikās un slimnīcās. Daži ārsti vada paši savas prakses. Daži apmeklē pansionātus lauku teritorijās. Ārsti palīdz. Ārstu nozīme sabiedrībā ir liela. Ik viens kādreiz saslimst. Ārsti palīdz atveseļoties un saglabāt veselību. And that's it. We finished reading the book Doctor's Help, but we read it in Latvian. Bija jautri, vai ne? It was fun, wasn't it? Click below to download this slide deck.